Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vilova. Es esmu topošā juriste, darbojos šobrīd ārlietu lauciņā un arī nereti esmu sastopama sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt divus burvīgus viesus. Tā ir Daniela Muižniece, kas mums pārstāvēs radošās industrijas. Sveiki, Daniela! Sveiki! Un Ragnārs Krūmiņš, kurš ir aktīvs ekonomikas students. Labdien visiem, sveiki! Prieks! Šodien mēs papļāpāsim un šķilsim savu empātiju par tādu tēmu kā valoda. Es vēlos jums jautāt, kā jums šķiet, vai ikdienas saziņā Latvijā noderīgāka ir latviešu vai angļu valoda? Varbūt tādā tīri profesionālajā vidē, varbūt arī starp draugiem. Kas ir noderīgāk? Kas jums pašiem ir tuvāka? Man šķiet, ka katrai no tām valodām ir savi plusi. Man šķiet, ka angļu valoda ir internacionāla valoda, ar kurām tu vari komunicēt internetu vidē īpaši. Un vispār ceļojot un ar visu modernizāciju un globalizāciju, es vairāk arī pats izjūtu, ka komunikācijā manā ienāk vairāk angļu vārdi. Bet man šķiet, ka latviešu valoda ir tā, kas mūs saista ar mūsu kultūru, mūsu vēsturi un mūsu kultūriskām vērtībām, kas ir ļoti svarīgi. Ir tīpaši arī maniem vecākiem, piemēram, ir ļoti svarīgi, kas māku runāt latviski pareizi un gramatiski pareizi. Un arī mans skolotājs latviešu valodas, kurus man mācījušas runāt, es ļoti novērtēju, ka es māku izmantot pareizās galotnes un gramatikas likumus. Tā kā man ir ļoti liels respekts pret latviešu valodu. Bet tajā pašā laikā es arī daudz izmantoju angļu valodu. Un kā tev ikdienā vispār kas dominē? Angļu, latviešu vai varbūt krievu valoda? Es ļoti izvērtēju vidi, kurā es atrodos. Man šķiet, ka kaut kādā ikdienas komunikācijā ar saviem draugiem mēs izmantojam visādus angļu izteicienus, jo man šķiet arī no Amerikas un no tās puses nāk bieži vien kaut kādi trendi, kas atnāk uz Latviju daudz vēlāk, un viņi netiek latviskoti tik ļoti. Jo mūsu smadzenes jau arī prot uztvert to informāciju tik viegli angliski. Jā. Kā tev iet ar šo jautājumu? Kā ikdienā sanāk vairāk, ko pielietot, kas noderīgāks? Latvijā noteikti noderīgāk ir latviešu valoda. Es domāju, profesionāli, tīri varbūt mācoties, ja tu strādā kādā jomā, kur tā angļu valoda ir ikdienā lietojama, tad tas ir, tad latviešu valoda tiek dalīta ar angļu valodu, bet es domāju, reti kurš var iztikt tikai ar angļu valodas zināšanām. Lai pilnībā iekļautos sabiedrībā, un reti, man liekas, kuram cilvēkam tu var pieiet pie ielas un zināt, ka viņš 100% zinās angļu valodu, vai arī, jo man liekas, ka Ziemeļvalstīs tas ir tā, ka te jebkurš vai pensionārs vai bērns zinās angļu valodu, var pajautāt norādes uz ielas vai jebko citu. Latvijā mēs tik labi angļu valodu nezinām, bet tāpat laikā es jūtu, ka tas ļoti ienāk ikdienā. Es pati, man liekas, diezgan piesārņoju to valodu ar angļu valodas vārdiem. Ir gadījumi, kur tas it kā būtu ok, ir gadījumi, kur varbūt nē. Tā, ka vairāk ir jāseko tam līdzi. Un es zinu, ka man mazais brālis, viņš vispār viņam tā angļu valoda ir tādā ikdienas saziņas līmenī. Jā, es tev piekrītu. Tā, ka viņš ar draugiem sazinās tikai angliski, nevis izmantojot, iepludinot kaut kādus vārdus, bet ka tā ir tikai tīra angļu valoda. Es tieši šajā sakarā, piedod, ka pārtrauc, vēlējos tev pajautāt, kā tev šķiet, kas ir tas iemesls, kāpēc, jo arī manā ģimenē un man mazākie brāļi, māsas, es redzu, ka viņi savstarpēji sāk kā pamatvalodu izvēlēties angļu valodu. Kā tev šķiet, kāpēc tā? Es domāju, tā ir tīri tā informatīvā telpa, kurā viņi dzīvo. Un, ja tu skaties kādu izklaidējošu saturu, un tur viss notiek angliski, tad tu vēlāk uz viņu atsaucoties, visticamāk arī atsauksies uz kaut kādām konkrētām lietām angļu valodā. Un arī izglītojošais saturs ir angliski, un es domāju, tas kaut kā dabiski notiek. It kā tas nav nekas slikts. Tāpat laikā es bišķiņ satraucos tajā brīdī, kad brālis, runājot latviski, izmanto angļu valodas konstrukcijas. Viņš nesen pateica, mēs esam ārā no dakšām. Tā kā we're out of forks. Kas nozīmē, ka viņš paņēma teicienu. Primāri, domā varbūt angliski, un tāda pārliekas latviešu valoda nevis otrādi. Kas ir what?
Jā, ļoti interesanti. Un kā tev šķiet, kāpēc tā? Kāpēc mēs izmantojam vairāk to angļu valodu? Man arī ir mazāks brālis, un viņš tik ātri iemācījās angļu valodu. Man bija tāds, wow, man likās, ka es ātri iemācījos angļu valodu, bet tās valodas bērniem līp klāt. Un tā kā tu teici arī par to informatīvo telpu, man liekas, online komūnas, kur arī bieži vien cilvēki komunicē, atrod kaut kādus internetu draugus vai viss saturs, ko patērē. Mans brālis, viņš skatās kaut kādus gaming videos. Un es nezinu, vai latviešu kultūrā vai latviešu tajā sociālo mēdīju vidē ir tik daudz tie satura veidotāji, kas atbilst varbūt šīm tieši interesēm. Man šķiet, ka tas viss saturs ir atrodams tur kaut kādā YouTube. Un tu uzreiz jau, man liekas, kā bērns to atver un tev tāds, ok, šis man sagādā prieku vai šito man patīk skatīties. Un tā valoda ir sekundāra, un man liekas, bērniem tās valodas pielīp tik ātri, ka tā nav problēma. Viņi sākumā saprot to, ka, ok, es nesaprotu šos vārdus. Bet pēc dažām reizēm skatoties, tev jau sāk pielikt frāzes, un tavs smadzenes arī sāk spēt domāt angliski. Tas notiek, man liekas, ļoti ātri. Bet runājot par šo, kā jums šķiet, ja tiešām šobrīd ir novērojams un nebūtu ne tikai Rīgā, arī apkārt, kad bērni sāk sarunāties, Latvijā dzīvojot, it kā ar latviešu ģimeni, sāk savā starpā izmantot angļu valodu arī pamat saziņā, tad vai latviešu valoda nav šīs modernizācijas rezultātā kādā veidā apdraudēta un kādā veidā varbūt to varētu stiprināt, to lietojumu, un vai vispār ir vērts mācīties jaunajai paaudzē latviešu valodu, ja jau mēs visi, ja tieši jaunā paudze, kas it kā ir mūsu nākotne un jaunā sabiedrība, ja viņi pāriet uz angļu valodu. Tas taču ir vieglāk, tas taču ir ērtāk, tas taču ir efektīvāk no jebkādas starptautiskās organizācijas puses. Latviešu valoda ir jāsaglabā, jo tā ir mūsu nacionālā identitāte. Un bērniem ir svarīgi apgūt latviešu valodu. Man šķiet, ka no vienas puses tas ir uz vecākiem nedaudz saglabāt tās kultūras vērtības un varbūt pateikt, es gribu, lai tu zini latviešu valodu, es gribu, lai tu māki runāt latviski tīri un pareizi. Tas jau neatņem no tās modernizācijas, ka tu zini angļu valodu, jo, kā mēs jau runājām, tā angļu valoda pielīp un viņa ir visur apkārt. Un man šķiet, ka tā nav problēma, bet saglabāt to latviešu identitāti, tas ir ļoti svarīgi. Un man liekas, ne tikai valoda ir svarīga, man šķiet, ka ir svarīgi no valsts puses nākt pretī visiem. Arī domāt par to, kāpēc visi grib braukt prom. Gribam, lai cilvēki studē Latvijā, uzlabot izglītības infrastruktūru Latvijā, varbūt uzlabot mūsu kompetenci izglītību, ko mēs jau lēnām darām, lai mēs kļūstam konkurētspējīgāki. Lai nav tā, ka es pabeidzu vidusskolu, man ir jābrauc prom. Un man šķiet, ka tās visas problēmas, protams, mēs šobrīd runājam par valodu, bet tas viss ir arī daudz plašākā sfērā. Bet es piekrītu, ka latviešu valoda ir jāsaglabā, lai saglabātu savu nacionālo identitāti. Un tas arī nāk kopā arī ar respektu pret kultūras vērtībām, pret kaut kādām paražām, dziesmu svētkiem, spēt zināt tās dziesmas, spēt sajust tās latviskās sajūtas, justies Jāņos, kā mājās un būt mājās. Man šķiet, ka tas viss iet roku rokā. Galu galā tādu cieņu pret valsti, kurā tu dzīvo, un arī tautu, kurai tu piederties. Tieši tā, jā, manuprāt. Jā. Man liekas, tā lielākā problēma šobrīd ir tajā, ka mums zūd motivācija sargāt to valodu. Mums zūd motivācija viņu kaut kā kopt, tāpēc kādreiz, kad bija citu valodu ietekmes, kad tur bija vācu valoda, krievu valoda, zviedru valoda vēl sanāk, tad tā latviešu valoda bija sargājama, jo viņiem bija kaut kāda tāda iekšējā vērtība. Tā bija tāda vienojoša sajūta. Jā, tu mēģināji nosargāt, jo tas kaut kā deva cerību tai brīvībai, tai kaut kādai nacionālajai pašapziņai. Un tagad mums īsti nav vairs jācīnās pret kādu citu, un ir jācīnās pašam pret sevi, par to, ka tu neļaujies citu valodu ietekmē. Man liekas, cīņa pret sevi kaut kādā ziņā ir sarežģītāka nekā varbūt pret citiem. Un tā, bet noteikti es domāju, ka tagad, kad man liekas, lēnām notiek pāreja no tādas krievu valodas ietekmes uz angļu valodas ietekmi. Ar visu to, ka arī pāriet uz mācībām latviešu valodā, tīri tikai valsts valodā. Mēs kā cīnījāmies par vienas valodas ietekmi uz latviešu valodu, un tagad ir jānoturās līdzsvarā, lai neiekristu citā grāvī, kas kaut kā neaizēno to cīņu. Vēl gribēju jums pajautāt, vai jums kādreiz dzīvē ir gadījies tāda situācija, ka tev ir kaut kas jādara, vai arī tev tieši kaut ko aizliedz darīt tieši latviešu valodas dēļ? Tieši tāpēc, ka
tu ikdienā runā latviešu valodā vairāk. Vai tā latviešu valoda nekad nav bijusi tāds kā ierobežojošs aspekts kādā no jūsu ikdienām, kas varbūt kaut kā tieši jums iedod prioritāti pār situāciju, bet varbūt tieši atņem kādas iespējas? Es zinu, man skolā bija sajūta, skolas laikā tieši pamatskolā, man liekas, varbūt vidusskolā. Es nejūtos ļoti ierobežot latviešu valodas dēļ, bet tā kā man gāja diezgan grūti ar krievu valodu, es viņu mācījos. Man nebija tās praktiskās valodas izmantošanas, tāpēc tas bija tīri grāmatās esoši burti, kurus es mēģināju kaut kā savilkt kopā, un es mācījos no galvas monologus pa zilbēm un vārdiem. Oh, wow. Jā, tā kā es apmēram sapratu, ko es runāju. Ļoti bieži nezināju katram vārdam nozīmi. Un man gāja grūti ar to krievu valodu, un man bija iekšā kaut kāds tāds pats. Kāpēc man ir jāmācās šī valoda, ja es to pati pat nevēlos, ka tā nav tā kā mana izvēle. Bet tajā pašā laikā es nejūtos ļoti ierobežota tajā. Es pabeidzu skolu, izmācījos, varbūt dažbrīd likās, ka es nevaru strādāt apkalpojošā sfērā. Tas ir kaut kāds posms, ko es zinu, ko daudz jauniešu izgājuši tam cauri. Es to esmu izlaidusi kaut kā apstākļu sakritības dēļ, iespējams arī valodu dēļ. Nezinu, varbūt tur kaut kāds procents no tā visa ir. Tā, jo man nav sanācis strādāt ne kafejnīcās, ne veikalos. Es pieļauju, ka tur ir arī kaut kāda sajūta, ka es to neesmu darījusi, tāpēc, ka varbūt man nav šīs krievu valodas zināšanas. Bet es nesūdzētos un neteiktu, ka es esmu cietusi šajā, tā. Kā tev šķiet? Man ir bijušas kaut kādas interesantas situācijas, kur man cilvēki ārzemēs prasa, kas tā par valodu. Jā. Un tad man ir bijuši vairākas reizes, kad pasaka, ka tu no Latvijas, un tad cilvēkiem tāds, tas ir Krievijā. Tās ir ļoti dīvainas situācijas. Es vienmēr sajūtos šausmīgi, dusmīgi. Man tāds, ko domā Krievijā? Tad es velku telefonā karti ārā, un man ir tāds, šī mazā valsts, tā nav Krievijā. Bet citādi runājot, man nav īsti bijis problēmas, tāpēc, ka tieši kā mēs runājam, ka bērni apauga ar valodu, es tā apaugu ar krievu valodu, es uzaugu krievu rajonā. Un, es iemācījos krievu valodu, vai es māku rakstīt? Nē. Tā kā tu teici, visu, ko es varu izdarīt, ir uz sajūtām, uz dzirdi, jo es uzaugu. Man arī māma ir puskrieviete. Man visu laiku ir bijis tā iespēja pārslēgties starp tām valodām. Lai gan pēdējā laikā komunikācijā varbūt, ja es jūtu, ka ir kāds cilvēks, kurš nepiekāpjas, un viņi kategoriski negrib runāt latviski, bet viņi saprot, ko es saku, es visticamāk palikšu latviešu valodā. Jo man šķiet, ka tā ir, es negribu liekt arī tam cilvēkam spēju mācīties to valodu. It īpaši, ja viņi saprot, ko es saku. Man šķiet, ka nevajag pārslēgties uz krievu valodu, piemēram, brīdī, kad viņi nepārslēdzas uz latviešu valodu. Man šķiet, ka tā nav slikta lieta, ka mēs abi paliekam savās valodās, jo mēs varam tad audiāli mācīties kaut ko. Bet man patīk tas punkts, ko teici par mācīšanās, ka tu liedz iespēju mācīties cilvēkiem, ja tu viņus runājies. Piemēram, šajā gadījumā krievu valodā, un es uzskatu, ka es būtu vēlējusies, lai man bērnībā rādītu multenes krieviski. Un skolā, jo īpaši man bija tāds, visi tie bērni, kuri skatījās tos multenes, vai kuriem pagalmā bija bērni krievu valodīgie, viņi jūta to valodu, viņiem gāja labāk, un man tas bija tikai burti grāmatā, tāpēc man kaut kā negāja. Un likās, ka man vienkārši tika liekta šī iespēja to kaut kā ātrāk apgūt, un es domāju arī tagad, es esmu ļoti priecīga par to, ka pāriet uz izglītību latviešu valodā, un ka visi krievu plūsma pāriet latviešu valodā, tāpēc, ka, man liekas, tiem bērniem vienkārši tika liekta iespēja tā veiksmīgi pašiem aplipināties ar to valodu, kā tu saki. Jā, jo viņi mājās, tas ir pilnīgi normāli, ka runā tajā valodā, kā ģimenē runā, un viss kārtībā, bet tas, ka tu vari mācīties latviski, un tas viss tā pašsaprotami notiek, un tu pat nepamani tajā 7 gadu vecumā, kā tu iegūsi to valodu. Tā kā arī veiksmīgi integrēties kultūrā, nevienmēr arī ir sajūta, ka varbūt cilvēki līdz galam saprot, kā tas ir dzīvot Latvijā un ko mums tā valoda nozīmē, jo mums vēsturiski tas ir mūsu dārgums, kas mums ir nesis cauri visam, un mums tas ļoti daudz ko nozīmē. Un šķiet, ka nevajag liekt spēju cilvēkiem integrēties latviešu kultūrā. Protams, ja viņi to vēlas, un mēs ceram un sagaidām, ka viņi to vēlas. Bet man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi. Man šķiet, ka mums ir tāda novērojama ļoti, ļoti sabiedrībā bijusi liela iecietība pret citām valodām, un it īpaši pret krievu valodu līdz šim.
kurai varbūt pēc visas šobrīdējās ģeopolitiskās situācijas ir jāpaliek mazliet neiecietīgākai. Respektīvi, man šķiet, ka vienmēr, tad, kad agrāk, vēl pirms pāris gadiem, ja kaut vai draugu pulkā bija 6 cilvēki, no kuriem bija viens, kurš pārvaldīja krievu valodu, visa grupa pārgāja uz komunikāciju šajā pasākumā, vakariņās uz krievu valodu, jo ir viens krievu valodīgais. Un šobrīd es esmu to, tiešām no latviešiem var to novērot, ka mums gribās pieskaņoties, mums gribās, lai tas viens cilvēks jūtās labi. Un nav bijusi tāda neiecietība un pateikšana, ka nē, varbūt izvēlēsimies komunikācijā tomēr pamatā latviešu valodu, un ja galīgi nekā, tad ar šo cilvēku mēs varam mēģināt angļu valodā. Tā ir tā starptautiskā valoda, kur mēs izmantojam starptautiskajās organizācijās, kurās arī Latvija ir kā dalība valsts. Un tā, vai jums ir bijušas šādas situācijas, ka ir jāizjūt pašam kaut kāds liels diskomforts par to, tikai lai pieskaņotos kādam citam kompānijas biedram vai kāds tāds situācijas aspekts? Uz ielas arī bijušas tās situācijas, kur tieši tas, ko teicu, man bija sev jāpārkāp pāri, jo man šķiet, ka es vēlos vienkārši izvairīties no konflikta situācijas, tāpēc agrāk man nebija nekāda problēma pārslēgt uz krievu valodu, un daudziem maniem draugiem bija tāds, kāpēc tu uzreiz pārslēdzies uz krievu valodu? Man tāds, es gribu, lai kaut komunikācijas ielas vai kaut ko prasa, es gribu, lai tas ātrāk beidzas, laikam tā. Bet man bija sev jāpārkāpj pāri un jāpasaka, nē, es arī palikšu tur, kur es jūtos komfortabli, un tāpēc arī novērtēju to, kur mēs esam virzījušies pēdējo gadu laikā ar valodas implementēšanu visā valstī. Es to ļoti novērtēju, jo man šķiet, ka Latvija parāda savu nostāju, ka valoda mums ir svarīga un mēs to vēlamies aizstāvēt. Un, man patīk tā nostāja, un es piekrītu ar to nostāju. Jā. Es pati esmu novērojusi to, ka man nācās saņemties drosmi, lai pateiktu arī kaut vai veikalā pie kases, kurā mani sāk apkalpot krievu valodā, tomēr uzstāt uz to, ka nē, mēs komunicēsim latviešu valodā. Es varu mazliet parunāt arī krievu valodā, bet tas nav Jūrmalā uz Jomas ielas pērkot, gurķus veikalā negribās. Negribās, lai tā ir tā situācija, kurā man nāktos praktizēt savu krievu valodu. Man šķiet, ka tā tam nav jābūt, un man ir ritīgs prieks, ka pēdējā laikā kopš visi pēdējie notikumi, pēdējie gadi ir parādījuši to, ka arī Jūrmala, kas agrāk tiešām es tur no bērnības dzīvoju, tur dominēja krievu valoda. Absolūti arī starp sabiedrību, kas apgrozījās starp turistiem, starp apkalpojošo personālu, ko es absolūti saprotu, jo tad viņi pieskaņojās tai situācijai, kas bija. Tas viss diezgan strauji ir mainījies un sāk parādīties arī pludmalē biežāk dzird lietuviešu valodu, igauņu valodu, un tas ir tāds prieks, ka pie mums brauc tā kā mūsējiem. Pie mums brauc un ieplūst daudz un dažādi cilvēki, dažādas valodas, kuras tomēr galu galā respektē to valodu, kas ir prioritāra valstī, kurā viņi ciemojās. Ja mums jau tā ir tik maz. Tieši tā mums paliek. Paskatoties visu datu, kā 90. gada visas. Īstenībā jau tā latviešu valoda tāds liels dārgums, vai ne? Viņa pati par sevi, pat ja mēs runātu perfektā latviešu valodā, visi mums nebūtu nekāda cita valoda ietekme. Man liekas, viņi tāpat lēnām iet uz tādu izzušanu, tāpēc, ka mūsu paliek mazāk. Man liekas, tas ir vēl tāds lielāks dzinulis. Globalizācija visa, jā. Protams. Un tad es gribēju jums galu galā pajautāt, vai jūsuprāt vienlīdzība latviešu valodas dēļ Latvijā vispār ir iespējama? Vai ir iespējams tas, ka zinot to, ka tomēr ne visās ģimenēs valoda, kurā mēs ikdienā sarunājamies, ir latviešu valoda, bet mūsu valstī no valsts puses. Un es uzskatu, ka tā tomēr ir jābūt, ka mums ir jāsargā savu valodu. Tā prioritārā tomēr ir, kā arī tu minēji, latviešu valodā visas mācības šobrīd arī uz to ir notikusi pārēja. Vai tas nav kā tāds mazliet diskriminējošs aspekts pret kādu no sabiedrības? Es atgriezīšos pie tā, ko es teicu. Man šķiet, ka tā ir nostāja, ko mēs esam vairāk kārt pēdējo laikā parādījuši, kāda ir mūsu nostāja arī politiskos jautājumos, ko mēs uzskatām kā tauta.
Man šķiet, ka vienlīdzība Latvijā ir iespējama latviešu valodas dēļ, jo tā ir mūsu nacionālā identitāte, kā jau teicu. Bet mums viņa ir jāmāk saglabāt, kā jau teicu, arī caur citiem rīkiem, kas būtu arī izglītības celšana, izdomāt, kā mēs vēlamies, lai cilvēki vēlas palikt šeit, un lai viņi būtu motivēti, un lai citautieši būtu motivēti palikt šeit un integrēties mūsu kultūrā. Mums ir tik bagāta kultūra un tik daudz ārzemnieki ir starā par kaut kādiem dziesmu svētkiem, vai par mūsu tradīciju. Jā. Tiešām mums ir kaut kas ļoti unikāls. Un vai modernizācijas dēļ tieši tā angļu valoda ir kaut kas tāds, kas tieši apdraud, es nezinu. Jo tomēr arī latviešu eksperti, man šķiet, cik es atceros, kaut kādus ļoti populārus vārdus viņi latvisko. Un es diezgan daudz dzirdu vārdu tēmturis. Tā kā savā darba vidē. Kvadrāta kods arī man ļoti patīk šis vārds. Man ļoti, daži tie latviskojumi ir ļoti, tā kā forši izdomāti. Jā, ļoti. Un man šķiet, ka ir tie rīki, kā mēs varam saglabāt un iet kopā ar to globalizāciju. Un man šķiet ielūgt tās valodas. Jā. Vismaz esmu pēdējā laikā novērojis, varbūt iepriekš tas tā man nešķita tāds unikums, tāds kaut kāds īpašs faktors, par ko domāt, bet tieši pēdējā laikā, man liekas, arī dažādi sabiedriskie notikumi, arī ja mūziķi pievērš tam lielāku uzmanību, to latviešu valodu un arī tādus vecvārdus bieži vien velk ārā no tām pūra lādēm un paliek arvien interesantāk. Vismaz man runāt ar cilvēkiem, kur izmanto tādus interesantus vecvārdus. Piemēram, dažreiz vienmēr vietā lieto allaž. Man liekas, tev uzreiz tāda bagātīga valoda. Tu šķiet tāds inteliģents un mācījies ar lielu cieņu pret savu valodu. Un nebūtu ja izmanto ikdienā kādu anglicismu, kurā brīdī tas ir piemērots. Tas jau arī nenorāda uz nekādu, manuprāt, trūkumu, ja tu vienkārši izmanto to savā valodā un jūs savstarpēji saprotaties ar šo cilvēku. Bet tieši pēdējā laikā es novēroju to, ka tai latviešu valodai ar dažādiem rīkiem, arī šiem pašiem dziesmu svētkiem, arī ar visiem šiem pasākumiem, ar mūsu hokeistu lieliskajiem panākumiem pēdējā čempionātā, tiek nests tas Latvijas vārds pasaulē arvien skaļāk, un tas arī tautai iedod to patriotismu apziņu, ka gribās būt atšķirīgam, īpašam, gribās akcentēt arī ārzemēs esot, ka nevis es nāku no Skandināvijas, Baltijas valstīm vai Ziemeļa Eiropas, vai nedod Dievs bijušās Padomju Savienības valstīm. Bet es nāku no Latvijas, mūsu galvaspilsēta ir Rīga, un mēs runājam latviski, un parādīt caur to sevi kaut kādu latviešu to īpašo kodu, kas mūsos mājo. Iedod to perspektīvu, ka šī ir kaut kāda lieta, par ko lepoties. Ka mēs esam mazi, mēs esam stipri. Mēs esam diži. Mēs esam vareni, kā teica mūsu bijušā prezidenta Vaira Vīķa Freiberga. Lieliski! Paldies jums liels par šo sarunu. Man bija milzīgs prieks jūs uzņemt šeit ciemos un gods ar jums aprunāties. Tad sargāsim to mūsu dārgumu, to mūsu latviešu valodu. Paldies liels!